Čau visiem, sveicināti jaunā video. Šodien ar brālēnu izštukojām aizbraukt uz saulkrastiem. Rītīgi feina, 1. septembra nedēļa, rītīgi silta. Vajag izmantot. Tagad esmu ceļā uz Nesti, ieliesim degvielu. Saulkrastos neesmu bijis ļoti sen. Nu, kaut kā daudzus gadus. Kas tad pilns ar smagajiem. Uzpildīsim 98. un varēsim normāli močīt. Iepriekš jūs jau zināt, kāda man bija pieredze, kad es tankojos viršos. Nebija iepriekš tā tankojies, un tam man tur bišķi grūti gāja ar to samaksu, bet, nu, labi, Nesti. Re, kā reiz iedegās lampiņa, ka degviela uz rezervu jau ir tā kā. Labi, pildam. Varēju jau tuvāk piebraukt, bet, nu, labi, būs ok. Pirkums apsiganā. Aiziet. 98. Ja? Man liekas, čoperim kaut kāds 300 vai 350 km ar pilnu bāku var nobraukt. Viņam kaut kā 13 vai 14 litru bāki ir un patēriņš ap 4 litrus 100, varbūt 4,5. Pastīsimies, cik litri iegāja, un tad mēs varēsim saprast, cik viņam ir rezerva. Nu, vat. Redz, Nestē man patīk, ka tu paņem noskanē savu karti un var pildīties. Tā, summa. 11 litri mūs iegāja, gandrīz 12. Tas nozīmē, ka rezervu šitam mocim ir kaut kādi 2 litri laikam. Un ar 2 litriem var nobraukt cik kaut kāds 50 km. Tā sanāk laikam. Jā, Nestē man baigi patīk, ka var noskanēt karti un mierīgi pildīties. Toreiz viršos es nedaudz apjuku, tāpēc, ka es nebiju pieredz pie tā, ka, nu, ka vēl tankos iet iekšā maksā, tā kā tas bija agrākos laikos. Es jau domāju, ka tagad visur noskanēti karti un moči. Viss šitā 1. septembra nedēļa rītīgi silta. Nezinu, kas būs nākamo nedēļu, bet katrā ziņā, kamēr vēl ir silts, jāizbauda vasara pilnībā. No. Tas nebija ūģes? Es nezinu. Vai tad bija? Honda motocis. Kaut kā Honda bija. Vot satiksme, es saku, baigi lielā ir īstenībā. Rēķina darba diena šodien jau. O jā, noteikti. Tas nērāt malā. Nu, vot, tā varēs tagad vīlēt. Atkrīt, jā. Tā vai pēc vieglā maucam? Jā, tad arī mauc, bet skaties šito formu, tad formu tā aizdomīgi. O, motobraucē moči. Reiz pie reizes šodien dabūs notestēt arī, kā man tas aķis turēs, nu, GoPro baterija. Jā? Tādā tālākā braucienā. Aha. Jo redz, kas bija tajā, nu, autoskola Laužas tajā braucienā, kur es biju, tur jau reiz tā problēma, ka man tas viens aķis tur kaut kāds 40 minūtes, tur jau tas brauciens 500 km, tā kā baigā ātrumā tur nosēdās viņš, nu. Jā, tev vispār ķivēs viņš tur turās? Viss it kā turās, es pa brīžam pačam, vai nav kaut kur aizlidojis, jā. Tā kā tā. Bet, nu, es domāju, cik mums šodien kaut kādu, nu, ap 200 km droši vien, kas sanāks kopā, ne? Tu tam, jā. Nu, jā, tā beigās varēs beigās paskatīties, cik tā kapacitāte būs palikusi. Jo, principā, tagad man sanāk, ka tas GoPro lādējās tai pašā brīdī, ka viņš filmē. Nu, tā kā man viņš filmē un tas powerbanks pašlaik viņam tur to špānu, tā kā GoPro sanāk, ka tas akumulators lādējas un pie reizes tā kā tērējas filmējot. Un tad, kad es, piemēram, GoPro izslēdzu, tad viņš atkal lādējas no tā powerbanka. Jā.
tā kā tāda. Bet tu jau viņu pa brīdim izslēdz vai visu laiku atstāt? Nē, es pa brīžam izslēdzu. Nu, es tagad, piemēram, pafilmēju, kā mēs te braucam. Nu, tādā garā. Jā. Tā kā, nu, pastīsimies, nu, kaut kādām, piemēram, ja es no vietas filmētu, es domāju, kaut kādām 4 stundām vajadzētu būt, ka es varu filmēt. Nu, tā kā ja visu filmē. Bet, nu, tā kā ar kaut kādām pauzēm, ka paslēdz ārā, es domāju, nu, gan jau kaut kādam diezgan normālam laikam pietiek tas aķis. Jā. Tā jau vēlāk apstīsies, cik tā kapacitāte būs palikusi. Aha. Jā, mums te atkal vilcieniņš ir sakrājies priekšā, ne? Jā, jo ir kempers un vēl viens traileris, bet jāmīgi kaut kā gām. Nu, jā. Ir normāli. Mēģi tagad. Davai. Tad nāk pretī. Lai nu ko, bet šeit tik liela satiksmi. Darba dienā es taču nebija gaidījis, ka būs. Es arī. Šita būs tāds grubuļaināks ceļš. Jā, es zinu, mēs pa tejiem braucam. Nu, toreiz kaut Cārnikavu filmēt. Jā. Jā. Tā jau bišķi dabūja izbaudīt ar šito ceļu. Jau baigie tramplīni pa šito ceļu, klausies. Jā, rekur ir īpaši. Mani met no beņķa gaisā. Jā, ir jau. Saulkrasts 17 km vēl. Vēl 17 km. Īstenībā, jā, Saulkrastos es neesmu bijis baigi daudz kādas. Es domāju, kaut kāds 10 droši vien. Es pat īsti neatceros, kā tur izskatās. Es tik atceros, ka mēs tur bijām baigi sen pie jūras, ēdām butas. Šonedēļ vēl, nu, septembris 1. nedēļa. Un laikam vēl nākamā nedēļa sola, ka diezgan silts. Tā kā, nu, jāizbauda vēl, jāizbrauc ar moci, cik vien var. Jo, zin, ka atkal ziema nāks un pēc tam varēs sēdēt stūrī un domāt, blin, vajadzēja ar moci vairāk izbraukt. Tā jau tas vienkārši laikam ir. Šitais asfalts ir rītīgi labs ir. Svaigs. Jā, tiešām. Rītīgi labs. Vot šiten moči brauc. Jo redz, te virāžas baigi labās ir. Nē, it kā ir ok. Menti priekšā. Jābrauc prātīgi. Tāds ritīgs jūras ciemats, ne? Tagad tikai jāskatās, kur te vajadzēs stāties, jo te esot močiem atsevišķi stāvvieta. Man tā teica. Parkosimies Rebelam blakus. Davai, let's go blakus Honda Rebel. Hondas pie Hondām liekam. Esam atbraukuši. Pludmali laikam tur. Nu labi. Forši. Saulkrasta. Nu, bijām bīčiņā, pasauļojāmies kaut kāds plus mīnus 3 stundas, ritīgi forši iedegumu guvām. Nu, tagad bliezīsim atpakaļ lēnām. Ritīgi forši vieta, jā. Saulkrastos baigi sen nebija būts. Es saku, kaut kā 10 gadu toči. Medūzes redzējām, baigi daudz tādas
Bet nu forši. Esam bīčiņā ritīgi normāli pasauļojušies. Bliezīsim tagad lēnām uz māju pusi. Iebrauksim laikam pa ceļam vēl Raganā. Kaut ko uzēst. Tā kā ritīgi forši laiku pavadījām Saulkrastos. Jā, tāda ritīgi krūta kūrorta pilsēta, varētu teikt tā. Noteikti ir vērts atbraukt, iesaku. Ritīgi forši pavadīt laiku bīčiņā, pasauļoties. Visādi dzeramos, ēdamos, uzkodas var dabūt. Turpat barčiks netālu. Stieņu parks arī ir, to es jums neparādīju. Bet tā kā principā viss, ko no bīčiņa var gribēt, viss ir šeit. Tā kā tālākajā plānā mums ietilpst aizbraukt vēl Raganā, ieturēt vakariņas. Tur esot baigi gardais burgers. Iebraucām tikko Raganā. Un tā jāskatās, kur te tas ēstos bija. Laikam sanāk pāri ceļam. Šitien tas ēstos. Šita patās. Oi, nolūz man korķis. Tā, leju. Atbraucām uz ēstūs tepat. Blakus Taķikam. Rītīgi foršais pasūtījām klasisko burgeru un... Kas tev bija, bekona burgers? Jā. Jā? Un klasiskais burgers. Nu, šitāds porcijas mums rītīgi foršs atnes, un tā provēsim. Esam rītīgi feini pāduši, atpakaļ uz ceļa. Dodamies Valmieras virzienā. Rītīgi feini paēdām ēstūzī Raganā, jā. Rītīgi feini burgerīši, rītīgi garšīgi, un cenas arī tāds diezgan pieticīgs, manuprāt. Pa abiem kopā mums uz abiem burgeriem pilnām porcijām, tur pepsīts iekļauts un kartupelīši, mērcīt, nu viss kā pienākās. Kopā kaut kādi bišķi 20 eiro bija. Tad man liekas diezgan normāli. Jā, braucam lēnām uz māju pusi. Sauli jau sāk lēnām rietēt. Paliek jau nedaudz vēsāks. Esam gandrīz Valmierā. Reku Valmieras čopers Triumfs. Tā kā baterijas ir veiksmīgi izturējuši. Pastīsimies galā, cik mums vēl powerbankā palicis špāns ir. Un es domāju, ka kopumā, jā, riktīgi sakarīgs setups mums ir jaunais sanācis. Vismaz var normāli iefilmēt, nav jāstarso baigi par to, ka izrubīsies kameras un paliks tāds garāks pārbrauciens, tā pa pusē iefilmēts. Reku, paskatāmies, tagad mēs esam atbraukuši, nu tūpie 200 km mums šodien sanāca, droši vien bišķi mazāk, bet nu reku ir kapacitāte, powerbankam mums ir, nu 2 no 4 deg,